Re, viss ēters ir te! Tikmēr Krievijas uzbrukumā Kīves piepilsētai Irpiņai, kura šodien atbrīvota no Krievu okupantiem, nogalināti vismaz līdz 300 civiliedzīvotāji. Precīzu datu gan nav, jo kauju laikā cilvēkus apglabāja pagalmos un parkos. Jā, tā paziņojas pilsētas mērs Aleksandrs Markušins. Krītuši arī ap 50 Ukrainas armijas karavīru, bet vēl 100 ievainoti. Un starp ievainotajiem ir arī Ukraiņu karavīrs, kurš savu biedru vidū pazīstams ar sagvā vārdu Latiš Latvietis. Ar viņu sazinājās Judita Čunka. Sīvas kaujas par Irpiņu turpinājās kopš Krievijas iebrukuma sākuma 24. Februārī. Dienu pirms Ukraiņu spēki smagi cietušo pilsētu atbrīvoja no iebrucējiem, kaujā ievainoja Sergiju Iāņuku. Hospitālī viņš jau ir 4. dienu. Bieži šāvā ar mīnmetēju. No mīnmetēja nav kur paslēpties. Dzirdi, kā lādiņš lido un nogulies zemē. Es nogūlos, bet aizķer kāju. Kāja ir savainota. Ārsti izvilka visas šķembas. Dakteri labi pastrādāja. Arī artēriju atjaunoja, jo tā bija saplēsta. Sergijam uz ķiveres ir rakstīts Latiš, Latvietis. Tas ir viņa niks. Segvārds ir visiem karavīriem. Es ierados armijas daļā, kur sapulcināja cilvēkus pirms frontes. Man uz mugursomas lences ir Ukrainas un Latvijas karodziņa. Reģistrācijā man prasa, kas tas? Latviešu karoks. Nu tad varbūt būs Latiš? Jā, ļoti labs niks. Jums ir superīga valsts, iemīlējos. Es reiz 6 gadus nodzīvoju Latvijā, Rīgā. Karavīrs saglabājas audio ierakstu no rācijām, kur dzirdams ievainošanas brīdis un sarunas ar biedriem. Te Latiš, kots 300. Ievainots. Kas paņems? Mums vajag divus, lai iznest ievainoto. Gandrīz trāpīju. Puiši vēlams ievainoto Latišu ar nestuvēm aiznest. Asiņu zudums, bail, ka noģībšu tik līdz piecelšos kājās. Mani Jānes. Tur ir briesmīgi, viss izpostīts, nodedzināts, izlaupīts. Nevelta krievu karavīrus tagad dēvē par orkiem. Visu nāksies atjaunot no nulles. Reine, paldies! Tu mani iedvesmoji un vairoji manu cīņas sparu. Sergijs sūta sveicienu Reinim Pozņakam, kurš Ukrainas karavīru vajadzībām no Latvijas jau aizgādājas desmitiem saziedotu džipu. Tā ir kolosāla palīdzība. Mums iedeva džipu un esam izpildījuši daudz uzdevumu un operāciju. Un izmantojot tieši to mašīnu, ko mums Reinis iedeva, mēs varējām ļoti ātri izvest ievainotos. Šīs mašīnas glābj dzīvības. Ar latviešu uzņēmēju Reini Pozņaku viņš iepazinies nejauši, kad bijis ceļā uz fronti. Lēmumu doties aizsargāt savu valsti, Sergijs pieņēmis nedomājot. Darbnīcā laboju telefons un dators. Internetā lasu, nesaprotu, kas notiek. Sumos brauc tanki, skatos ziņas, karš sākās. Ko darīt? Jau nākamajā dienā sataisījos. Sieva pat nemēģināja atrunāt. Saprata, ka braukšu tik un tā. Pavadījām kopīgu vakaru, atvadījos no meitas un aizbraucu. Sergijs uzsver, rietumu palīdzība Ukrainai ir ļoti vajadzīga. Ukraina to ļoti novērtē. Es skatos tev uz galda. Medikamenti, pārtika, Polija, Čehija, Vācija, Lietuva. Mēs esam nodrošināti. Un ja tas turpināsies, Ukraina varēs šos orkus padzīt no valsts un izmainīt Ukrainas vēsturi uz visiem laikiem. Pēc atveseļošanās Sergijs Iāņuks atkal dosies uz fronti un karos, kā viņš saka, līdz galīgai Ukrainas uzvarai. Judita Čunka, Latvijas televīzija.